Signe. Donc c'est bien signe aux os et tout. Zos est star viat signe aux os. Ai, zos. Tas ir trīsīt augsti, ja pele. Zuziņu. Augsti. Jaciņā. Azuriņ gaidi, jaciņu. Lai silti ir, gaidi. Augsti manam pelim, ja tūlīt būs silti pelīt. Tūlīt būs silti, jo. Tūlīt būs silti. Thank you.